Labdien, mani sauc Kristaps Jokmanis, un pie manis šodien ciemos Kristaps, OK Barbecue Grill saimnieks. Čo? Sveiks! Mēs šodien cepsim steiku, bet steiku nedaudz savādāku. Mēs cepsim steiku, kas saucās Turf and Surf. Tātad steiks un jūras veltis. Šajā gadījumā būs jūras ķēmītis un tīģergarnelis. Nu tā manā galvā laikam sanāk, ka visilgāk mums būs kartupelīši. Kaut gan jāsaka tā, es viņus esmu jau iepriekš novārījis, tādus puscietus. Tātad, ko es darīšu? Es viņus griežu, bet negriežu līdz galam. Tikai tādu tā kā ķemmīti. Tad kartupeļus liksim grilā. Esam uzlikuši čugunu pānu, kas mums būs domāta ķemmītēm un garnelēm. Resti mēs izmantosim steikam, kartupeļiem un sēnei. Tad ņemsim, nedaudz nosmērēsim arī kartupeļus ar eļļu, lai tie lēnām cepoties paliek kraukšķīgi un piedosim vēl tiem ekstra garšu. Vēl būs sēne. Tā ir eiringa sēne. Pagriežam viņu uz pusēm un uztaisam arī viņai zīmējumu, kurš cepoties izcelsies pēc tam un būs redzams. Iegriežu. Tad arī sēnē mēs izmantosim to pašu eļļu. Un tad jau, kamēr Kristaps taisīs sviestu, mēs varēsim ķerties klāt steikam un jūras velti sastāsim uz beigām. Apgriezīsim un iesmērēsim arī otru pusīti. Tā, labi, es varbūt uztaisīšu to sviestu. Jā, es tikmēr ņemu steiku. Ņems. Es sāli lietoju diezgan daudz. Man patīk, tas izceļ steiku garšu. Tā kā varam ciet. Pēc 2 minūtītēm apgriezīsim, uztaisīsim restīti, apgriezīsim otrādāk un tad jau varēsim sākt servēt. Bet tagad Kristaps mums uzgatavos gardu sviestu. Pirmais es paņemšu tāds garšvielu maisījums ir, viņš ir uz zaļuma bāzes. Iebaru bļodā un pavisam nedaudz ūdeni. Tātad pielikšu klāt barbecue garšvielu. Nedaudz sinepes, naža galu, kā saka, un kariju. Tād apmēram uz šo daudzumu kaut kur puspaciņu sviesta. Tad man tālāk vajag to visu samīcīt kopā. Steiku mēs esam grilējuši apmēram 3 minūtes no vienas puses. Mēs to droši varam griezt otrādāk. Sēnes ņemsim nost. Izmantosim ķiploku sviestu, ko arī izmantojam kartupeļiem. Tas mums aizņems burtiski minūtes 4, 2 no katras puses un būs gatavs. Garnels jau mums tūlīt būs gatavs. Es domāju, varam mēs jau ņemt nost un likt uz dēlīšu. Kamēr mēs cepam ķemmīti steiku, mēs arī ņemsim ārā, lai tas atpūšās un pasniegsim. Jā, nu labi, es te sākšu likt gaļu uz porcijas. Un cik patīkami ir strādāt likt porciju, kad visas sastāvdaļas ir skaistas. Likšu gaļu. Uz viņas uzreiz uzlikšu sviestiņu, lai kamēr gaļa ir vēl silta, lai sviestiņš var sāk kust un atdot savu smaržu un garšu. Nu ko, steiks ar jūras veltēm, sēnēm un kartupeli ir gatavs. Labu apetīti! Lai labi garšo!